Aleksandr, tomēr tu praktiski visi ir tava audzēki. Nu, sirds taču sāp, vai ne, pa viņiem? Nu, es tā saskaitīju, man liekas, ka trīs nav manējā no visas komandas. Tie ļibi jau pārējā, nu, sākuši un... Nu, tas jau ir baigais kaifs, to tā nevar pateikt. Čaļu, varējāt jau kaut ko nolēt, arī pa Es ceru, ka ar šito zelta medaļu man iedos dienas triteni, beidzot, sporta skolu, apsolīju, dienas triteni. Opa, sportos! Jā, okei. Okay. Lai es arī veiši pirms izšķirošā setējiet spēlē pateicu. Viena diena, viena spēle. Maksimāli ir jāizdara, jānospēlē uz savam iespēju robežā. Un jūs iziesiet no hālas. Kā uzvarētē? Jūs šodien esam... Tāda ir dzīve Latvijas televīzijas saliņu uzsaušiem šampāriem. Nekādas problēmas. Paldies pa interviju, turaties, Liepāja ir apakaļ. Paldies, Aleksandr. Paldies.